Marka Rotko centrā jauno rudens izstāžu sezonu atklāja ar 6 mākslas izstādēm, kurās vērojams 20 dažādu paaudžu mākslinieku radošais izpildījums. Izstāžu sezonu vieno ideja par laiku un dažādību laikā. Laiks mainīs arī izcilā Latvijas grafiķa Gunāra Kroļa rokrakstu. Beidzamajos darbos melnbaltajā parādās krāsas. Tā ir mana pasaule. Kāda šeit ir? Tā ir arī mana iekšējā garīgā pasaule. Neparasts un krāsains ir arī beļģu fotogrāfa Īva Ullena pasaules redzējums. Viņš attīstīs savu īpašu fotografēšanas tehniku. Sākumā es izvēlos ļoti krāsainu objektu, ko esmu ieraudzījis gaismā, vai kas atstaro gaismu. Es to apskatu un lielākoties es kustinu kameru, izmantojot to kā otu. Ar jauno izstāžu sezonas atklāšanu noslēdzas 13. Starptautiskais glezniecības simpozijas Marks Rotko. Žūrija no 98 pieteikumiem simpozijam izvēlējās 10 māksliniekus no 10 dažādām valstīm. Katra mākslinieka vismaz 2 simpozija laikā tapušie darbi papildinās Rotko centra glezniecības kolekciju. Šoreiz izvēlējos gleznot to, ko es parasti esmu vai visvairāk iemīļojis, tā ir Jūrmala. Mēdz teikt tā, ka es Jūrmala atvainoju ne Latvijas, bet nu, tā ir Latvijas Jūrmala, kad saule ir ļoti spilgta, tad tāda viņa izskatās. Es braucu ar ļoti lēnu vilcienu no Rīgas uz Daugavpili. Un es sēdēju un skatījos pa logu uz bezgalīgo horizontu, laukiem, debesīm, un es to centos atspoguļot arī šajās gleznās. Jauno sezonu paspilgtina arī pašmāju Daugavpils 2 mākslinieču veikums. Viens no tiem – Ināras Petrusevičas krāsainās sadzīviskās ainas ar humorum viegluma noskaņu. Tāpat izstāžu daudzveidību papildina Polijas mākslinieku kopīgais projekts Mākslas bezgalība Polijas skatījumā. Lāsma Zute, Artis Vītols, speciāli Latvijas televīzijai.